Re, viss ēters ir te! Līdz 14. Saeimas vēlēšanām atlikuši nepilni 3 mēneši, un jau no trešdienas Centrālā vēlēšana komisija sāks pieņemt partiju deputātu kandidātu sarakstus. Interesi par dalību vēlēšanās pagaidām izrādījuši 10 politiskie spēki, tomēr to skaits vēl visticamāk pieaugs. Par to un arī ar kādām izmaiņām jārēķinās vēlētājiem stāsta Madara Līcīte. Sarakstu iesniegšana Centrālajā vēlēšana komisijā ilgs no 13. jūlija līdz 2. augustam. Jau tagad vairākas partijas pieteikušās iesniegt sarakstus to pirmajā pieņemšanas dienā, lai arī tas nedot nekādu priekšrocību ar pārējiem konkurentiem. Ja salīdzinu ar iepriekšējām saimas vēlēšanām pirms 4 gadiem, tad attiecīgi toreiz bija 16 partijas un partiju apvienības, kas gribēja startēt vēlēšanās, šobrīd tad mums ir līdz tiem 10, bet, protams, arī sarakstu iesniegšanas laikā jau vēl var paspēt pavaicāt šo piekļuvu sistēmai un sarakstu sagatavot. Savukārt vēlētājiem balsošanas kārtība būs līdzīga kā pērn pašvaldību vēlēšanās. Pirmo reizi saimas vēlēšanās varēs balsot arī ar identifikācijas kartēm un nebūs jāizņem vēlētāja apliecība. Arī pasēs vairs netiks spiest zīmogs par dalību vēlēšanās, jo darbosies tiešsaistes vēlētāju reģistrs. Vēl viens jaunums – 66 vēlēšanu iecirkņos vēlētājiem tiks nodrošināta iespēja nodot balsi glabāšanā. Rīgā būs 20 balsis nodošanas glabāšanā iecirkņi, Daugavpilī, Liepājā, Ogres novadā un Valmieras novadā, kadrā pa 2 šādiem iecirkņiem. Savukārt pārējās pašvaldībās pa 1 balsis nodošanas glabāšanā iecirknim. Aizvien vairāk cilvēki izmanto šo iespēju nobalsot iepriekš. Tas nozīmē, ka pašvaldību vēlēšanu komisijām, kurām būs tātad šie jāapkalpo šie balsu nodošanas glabāšanā iecirkņi, tur jārēķinās būs ar lielu cilvēku pieplūdumu, tur būs noteikti rindas un kā jau visādi pārpratumi, daļ tā, ka cilvēki nesapratīs, kāpēc tikai viens iecirknis pašvaldībā, piemēram, kur var nodot balsu glabāšanā, bet tas izriet no Satversmes. Saeimas vēlēšanas notiks 1. oktobrī no 17. līdz 20. un ikvienam pilngadīgajam Latvijas pilsonim būs iespēja nodot savu balsi jebkurā vēlēšanu iecirknī. Madara Līcīte, Igors Stāds, Latvijas televīzija.